Jā, es esmu ļoti priecīgs un pateicīgs liktenim, ka ir tieši šī brīdī šī izrāde ir aktuāla mums, operai, es domāju, sabiedrībai, bet, nu, protams, primāri tā ir muzika, tas ir Jāņa Kalniņa devums. Manā skatījumā viena no izcilākajām latviešu operām. Un arvien vairāk pietuvinoties šai te opusa būtībai, ar katru dienu es viņu atrodu kaut ko jaunu. Un es domāju, ka es esmu varbūt tās tādā jau finiša taisnē, bet ar katru dienu, katru mēģinājumu, ar katru sajūtu un pārdomām arvien tuvāk esmu šai te Jāņa Kalniņa būtībai. Un arī izpratnē par to, ko viņš gribējis pateikt, bet jāsaprot, ka Jānim Kalniņam ļoti būtisks, tiešām es teiktu, ka bez tā faktora diez vai šis opus būtu radies. Protams, Mihaila Čehova devums to, ko viņš atstājis ne tikai teātra mākslā, bet arī, es domāju, uz Jāņa Kalniņa domāšanu uz personību, jo raugoties uz viņa daļradi, šis ir līdz tam brīdim, kad viņš uzraksta operu, visnopietnākais un visdziļākais darbs. Un zinot Jāņa Kalniņa arī personības, varbūt tādu vieglo pusi, to, kā viņš raudzījās uz dzīvi, tas varbūt tās ir tāds netipiski viņam šī periodā. Vēlāk, protams, skatoties tādī daļradē, kur rodas jau tāda nozīmīga opus kā Asins tīrums, vai mēs pastāmies kordzies, mēs pamestā baznīca, tas filozofiskais skatījums ir iekšā. Taču šī Hamletā, es domāju, ka tas ir tverot visu tā brīža notikumus, politisko stāvokli un arī šie te sociālo gaisotni. Tas ir ļoti interesants darbs un tiešām paliekoša vērtība. Ne tikai 30. Gados, kad ļoti augsti novērtēja šo operu, visi laikabiedri, kritiķi, kolēģi, bet es domāju, ka arī šodien šī muzika nav zaudējusi savu aktualitāti, viņa skan svaigi. Hamlets kā dramaturģisks darbs, ja mēs skatāmies, protams, viņš netiek izstāstīts varbūt tās no visiem aspektiem, taču šī Jāņa Kalniņa, šī te muzika, kas papildina dramaturģisko pusi, tā arī ir sastāvdaļa izrādes. Tā kā es domāju, ka šīs te visas nianses un aspekti saliekot kopā, tas tiešām ir viens ģeniāls darbs. Un arī šis laiks ir sakrits tāds, ka mums operā pašlaik ir vairāki titulomu dziedātāji, kas to var izdarīt un var izdarīt labi. Un viņi katrs ir atšķirīgi, tā kā es vēlreiz saku, es esmu pateicīgs liktenim, ka tas ir tieši šī brīdī notiek.